Nu jā. Jau guardi, ka nozbatu vēju. Jā, man pēdējās pulkstam krekom izrāvu. Mums ir pēc tā uz kauna pašiem, nu. Nu, kā? Uz tam mazos pīru ir tam elstrīs, ne? Nē. Jā, tur jau pie pecika jāiet. Ar viņu arī būtu kāds. Lai capi žapaši. Viņš ir noslita kūdusim, ne? Tagad, ja tu gribēji, Jānis jau zina tas mēģinājums. Viņš jau zina, kurš viņu te ņemsim. Pirmo reizi. Tu krāvāši. Jāņem šī sena osta, tad ir laikam. Darmon. Es jāņem no osta. Tad rāk? Var noņemt un pēc tam pieliks atkūrēt. Joņis, bļaļ, zagrielis, ākal, bļaļ, tīte. Pļampar. Paņem atkal šo kaut kur, jā. Tā nē, mums tie tie klambari, tie pīvums vēl šķūnus tam ir. Tas ir šitā. Pēdējāt, kada? Kada nadienīca, Marija, bļāt? Čoč čūram, ne? Kada ona? Pizu dzīvās. Nē, pūkstam nē. To tu gāni bēk, maķi, tu noģem čia nosti, tam šo tu muļķi. Atiedzim, viņi cikšā. Kujā, šitas iestūlīt. Nav tas atlēziens, va? Tev zars arī kudī. Es zinu, bet es ir cēt. Tur ir būs kujauts, tur ir zars točinās. Kāpēc nepateicis? Viņš nepaspēja. Viņš palīdzis. Psihanūka. Nu iesi. Nevajadzēja kaut kādu piespīt. Nē, jau ne iesi. Viņš sasklaupīsies. Iesi, jau iesi. Kur viņš nāk un palīdz? Kur on dienīts? Tur profesionāli rabotu ir. Spontan. Jā, jā. Vajadzēja šitā. Kā? Es to kā iesakt, tā iesakties. Ir redz, ka šitas viss sagāzies uz to pusi, vai tu šitā krāmi? Es viņu arī tā taisu uz to pusi. Es pats.